Re, viss ēters ir te! Apkures tarifu kāpumam turpinoties, februārī maksa par siltumu palielināsies vēl 5 pašvaldībās. Šomēnes visdārgākā apkura būs Bauskas novada Saulainē un Pils Rundālē, kur tarifs pieaudzis par gandrīz 150%. Uzrunātās pašvaldības atzīst, ka valsts kompensācija mājokļu pabalstam, kā arī apkuras tarifam ir 68 eiro per megavatstundu, šo ziemu ļaus pārdzīvot. Tomēr problēma esot gan daudz. Par to, kopš 20. Gadsimta beigām līdz pat 2020. Gadam Bauskas novada Saulainē bija zaļākā un modernākā apkura, šodien liecina vien vecie apkuras katli. Jau otro apkuras sezonu Saulainē kā kurināmais tiek izmantota gāze. Līdz šim gan problēmas neesot bijušas, bet kopš vakardienas apkuras tarifs sasniedzis antirekordu visas Latvijas mērogā. Līdzinējo 54 eiro vietā par megavatstundu tagad jāmaksā gandrīz 135 eiro. Tas nozīmē, ka nesiltinātām mājām par vienu kvadrātmetru maksa par apkuri tuvosies 4 eiro. Pašreizējās cenas siltinātām mājām tās ir 30 līdz 70 eiro centi, tad aptuveni reiz 3. Tad. Bet jāņem vērā, kad arī valsts kompensē šo energoresursu cenu pieaugumu. Vairums ēku gan Saulainē, gan Pils Rundālē, kur apkuras tarifs ir tāds pats, ir nosiltināts, un iedzīvotājiem tas liek justies mazliet cerīgāk. Kā būs, tā būs, cīnīsimies. Mazāk ēdīsim. Dzīvosim, ne to vien esam pārcīt, galvenais ne nokarš. Strādāsim, tā jau nauda būs. Pāris simti papkuri varēsiet samaksāt mēnesi. Nu, tik traki jau nebūs. Pašreiz apkuras parādnieku neesot daudz un finansējums iespējamiem mājokļu prasītāju pabalstam esot pietiekoši. Rēķinoties ar to, ka 50% no šī mājokļu pabalsta mēs varēsim saņemt no labklājības ministrijas. Un līdz ar to tātad ir pārliecība, kad finansējumi tam pietiks, pie tam tagad tā pielieto šis koeficients, kad arī nodrošinātāki cilvēki var nākt un prasīt šo pabalstu, un viņiem tiks arī izmaksāts. Otrs lielākais tarifu kāpums februārī ir Daugavpilī, kur apkuras tarifs palielinājies par 64%, kas gan ir krietni mazāk nekā sākotnēji plānots. Domas izpilddirektora RTV skaidro, ka to izdevies panākt, jo eksploatācijā nodota šķeldes katlu māja. Tomēr veiktā analīze liecinot, ka ap 30% iedzīvotāju šādus rēķinus apmaksāt nespēs. Tomēr ir šis mājokļu pabalsts, kur kompensējas šis te pieaugums, taču daudziem no šiem te privātu personām, fiziskajām personām noteikti nav arī šī te statusa, lai saņemtu šādu veidu atbalstu. Līdz ar to, tad viņiem laikam drīzāk uzkrāsies kā parāds saistība, par ko mēs atkal neaprēķināsim šos te kavējumu jeb soda procentus. Sarežģīta situācija izveidojusies arī Jēkabpilī, kur apkuras tarifs par 20% jau pieaudzis janvārī, bet no februāra palielināts vēl par 5,8%. Šeit atbalsts esot nepieciešams ne tikai iedzīvotājiem, bet arī siltumpiegādātājiem, kas ir pašvaldības kapitāla sabiedrības. Mēs mēģinām avansā samaksāt par saviem, par saviem saņemtajiem siltumiem, lai tikai viņi varētu nodrošināt šo plūsmu un viņiem neatslēgtu šo gāzi, lai viņš iedzīvotājiem var nodrošināt šo siltumu. No 1. Februāra apkuras tarifi kāpuši arī Salspilī un Jūrmalā, bet mazāk par siltumu maksās rēzeknieši. Vairākās pašvaldībās apkuras tarifs dārgāks kļūs arī martā. Siltuma apgādes tarifu, kas pārsniegs 68 eiro per megavatstundu, līdz pavasarim kompensēs valsts. Taču raisa fakts, ka pēc ekspertu aplēsēm energoresursu cena tuvākā nākotnē visticamāk nepazeminās. Sandra Leitāne, Dinija Miļjanova, Andris Pāns, RTV.